Arī Jelgavas tehnikums pasākumā Metāla svētki Jelgavā prezentēja savas izglītības programmas. Starp tām noteikti jāpiemina autotransports, siltuma, gāzes un ūdens tehnoloģijas. Jāuzsver, ka ar šo mācību gadu kopā ar Jelgavas tehnikumu uzņēmums Amoplant kā vieni no pirmajiem Latvijā uzsāk speciālistu sagatavošanu duālās izglītības programmas ietvaros. Jaunieši apgūs auto atslēdznieka specialitāti un vislabākie saņems darba piedāvājumu no Amoplanta.